skaista, gudra. Man liekas, es varētu uzreiz uzrakstīt skaista, gudra vieta. Tas būtu par visām mūsu meitenēm, bet tieši tā arī man atkal ir jāsaka. Meitene ar tādu, man liekas, tik gaišu vēstuli, kad es viņu tā kā pirmo reizi redzēju, es jau to sapratu, bet tad, kad es viņu vairāk iepazīnu, es sapratu, ka nav nejauši, kad mēs esam satikušies. Signija Lapse ar tēmu mīti par jauniešu veselību. Vegetatīvā distalnija un artrīts, cēloņi un risinājumi. Signija, aplausī! Sveiki visiem, kas mani pazīst, kas mani vēl nepazīst. Tātad es esmu Signija. Un tātad mana tēma jauniešu veselība. Kāpēc tieši šāda tēma ir iedota man? Tieši tāpēc, ka man šobrīd ir tikai 31, bet diemžēl es savā dzīvē esmu piedzīvojis diezgan arī smagus posmus. Un patiesībā par to, ka es justos labi, enerģiski, laikam nav tāds brīdis, kad es varētu savā dzīvē teikt, kad es tā esmu jutusies. Jaunība tas noteikti visiem mums saistās ar enerģiju, ar dzīves prieku, ar dzīvot gribu, bet tas nebija mans stāsts. Ar hronisku nogurumu, ar galvas sāpēm, ar dažādiem bedra darbības traucējumiem. Es saskāros jauno pusauģu gadiem. Protams, mamma mani veda pie dažādiem speciālistiem, kas mēģināja atrast šīs te vainas, bet šie te risinājumi netika rasti. 18 gadu vecumā es saskāros ar tādu diagnozi kā artrīts. Tie, kas zin šo te diagnozi, tie saprot, ko tas nozīmē. Vienkāršiem vārdiem sakot, tas ir locītu viekaisums. Un parasti šī te diagnoze skar gados vecākus cilvēkus. Šī te diagnoze pie manis nonāca ļoti bēkšņi. It kā locīti man tāds nekādas problēmas man nebija šajos te pusauču gados, bet tā bija 12. klase, kad mēs gatavojāmies žetonu vakaram, kad bēkšņi, pēc vienas no dejošanas nodarbībām, manas locītavas pēkšņi pietūka. Šīta problēma mums vairāk skāra tieši kājas. Tie bija ceļgali, potītes, arī gūžas locītava, arī muguras lejas daļa. Kad es nokļuvu pie ģimenes ārstes, pēc analīžu šiem rezultātiem ģimenes ārsti ieplēta acis un nekavējoties sazvanījies stradiņus. Un nekavējoties man bija jāguļās slimnīcā. Protams, šajā te reumatoloģijas nodaļā es biju jaunākā paciente. Tā bija tāda visai interesanta sajūta, ka tu esi nonācis nodaļā, kurā atrodās tikai un vienīgi gados vecāki cilvēki. Un jā, tas bija tāds pagrieziena punkts manā dzīvē. Un tas lika aizdomāties, no kurienes tas viss. Kad nodaļas galvenajam ārstam es jautāju šo te jautājumu daktari, no kurienes man šāda diagnoze 18 gadu vecumā, tad viņam šīs te atbildes nebija. Tas, ko viņš man atbildēja, šī slimība līdz galam vēl nav izpētīta, un mēs nezinām šīs slimības patiesos cēloņus. Pēc tam liekot šīs te domas kopā, no kurienes es varētu būt radies, es to nevaru 100% apgalvot, bet arī manai ģimenes ārstē radās šīs aizdomas, jo šie te nepatīkamie simptomi un šis te iekaisums man radās pēc ērģencefalīta vakcīnas. Es biju paspējusi iziet tikai divas šīs te vakcinācijas, kad man parādījās šie te simptomi. Protams, es to nevaru apgalvot 100%, bet no aizdomas to pastāv. Nu, lūk, un pēc šīs te diagnozes es šīs te diezgan spēcīgos medikamentus lietoju apmēram šķiet 2 gadu garumā, kas, protams, atstāja ļoti smagas sekas uz manu organismu, protams, aknes nieres, bija tās, kas cieta visvairāk. Šis te kroniskais nogurums pastiprinājās arvien vairāk.
Man nomācīja arī šīs kroniskās galvas sāpes. Ja es pamodos no rīta, man nesāpēja galva, tā jau bija izdevusies diena. Ibumetīns man somiņā bija regulāri, nekur bez ibumetīnas negāju. Arī ārsta vienīgais ieteikums izrakstot mani no slimnīcas bija tas, kad jau es gāju šīm te tīri profilaktiskajām pārbaudēm pie viņos konsultācijām, kad jau es biju beigusi šos lielos zāļu kursus. Vienīgais ieteikums bija, nu tad, kad tev ļoti sāp, nu tad iedzer ibumetīnu. Un tā, nu es ar to samierinājos. Bet tas bija skumji, ka tev ir 20 gadi, un tev sāp visas maliņas. No rīta tu pamosties tieši tāds pats, kā tu aizgāji gulēt. Un jā, un tad, protams, parādījās arī šie te depresīvie simptomi, kad es novērsos no visiem draugiem. Jo vienkārši tu nespēji saviem pienaudžiem tikt līdzi ar šo te savu veselības stāvokli. Un tā, apmēram 10 gadus es vienkārši tā plūdu pa straumi, samierinājos ar šīm te savām sajūtām nepatīkamajām. Bet tās problēmas palika arvien lielākas. Un līdz es iedzīvojos arī šajā te populārajā vegetatīvajā distonijā. Man tas varbūt neizpaudās tik traki kā Sandai. Sanda. Jā, man tas neizpaudās tik traki, bet man bija raksturīgi šie te tieši elpas trūkumi. Kad vienkārši vienā brīdī tev var sākt rūpt elpas, un tad ir tā sajūta, ka nu, šķiet, ka tūlīt es miršu. Jo tu vienkārši nespēji vairs pāelpot, un tas, kā tas noteikti var iedomāties šo sajūtu, kā tas ir, ja mēs kaut vai mākslīgi aizturam elpu, cik mēs ilgi to varam izdarīt. Nu, lūk, un šis jau bija jau tāds solis, jā, nu, šīta veģetatīvā distonija man apmēram 2 gadus izpaudās. Tā, ik pa brīdi, es nezināju, kurā brīdī tas notiks, un tad es sapratu, ka man ir jāmeklē risinājums. Es biju izmēģinājusi daudz ko. Arī tādu interesantu metodi, to saucamo prakšolenu, ja zināt, kas tas ir. Tā ir ķermeņa attīrīšana ar salsūdeni. No rīta tukšā dušā 3 litri salsūdens apmēram nepilnu 2 stundu laikā. Arī tādu metodu es mēģināju, jo es vienkārši nezināju risinājumu. Tādas tīrīšanas es par 2 veicu, bet būtiskus uzlabojumus es negūvu. Protams, es meklēju risinājumus arī dažādos psiholoģiskos cēloņos, ka varbūt tas ir kaut kas psiholoģisks, no kurienes man tas viss ir. Lasīju daudz un dažādas grāmatas, lai meklētu šos te cēloņus varbūt. Bet arī jā, uzlabojumi nedaudz bija, bet nu, ne tāda, protams, kā mēs gaidītu. Un tad es sūtīju visumam zīmi, ka man vajag šo palīdzību. Un paldies Dievam, visums man atbildēja un atsūtīja man burvīgu eņģeli. Kas man parādīja šo te dabas ceļu. Un es sapratu, ka man nav ko zaudēt. Vienīgais, ko es varu iegūt, tā ir veselība. Man tam ir jānotic, kad es strādā. Es tam noticēju. Un šeit es stāvu. Nu, jau ir pagājuši 3 gadi. Un tā kā es jūtos šobrīd, tā es neesmu jutusies patiesībā nekad. Un man ir patiesi prieks, jā, ka toreiz es tam noticēju. Pirms satiku Vineta, es jau biju noskatījusies visas lekcijas, ko Vineta lasa. Un es biju gatava visam, ko viņa man teiks. Un tā, nu, Vineta sastādīja šo te plānu. Un kopā maziem soļiem, citreiz ar nelielu kritienu atpakaļ, bet neatlaidīgi es eju uz mērķi. Un es zinu, ka es jutīšos vēl labāk, nekā es jūtos šobrīd. Tā kā, mīļa, noticiet tam. Un ticiet man, jūs neko nezaudēsiet, bet tikai iegūsiet. Paldies par uzmanību.